Tuvojoties rojai, svētki burtiski skrēja pretī, jo trasē jau bija devušies pirmā rojas pusmaratona dalībnieki. Viņi novērtēja, ka trase nav riņķošana pa teritoriju, bet viens 21 kilometru garš apliste, asfaltu nomainot uz grand sagumu, te meža taciņu. Kad īsākajās disciplīnās ātrākie jau bija finišējuši, stadionā ieskrēja jau prognozētais pusmaratona līderis, kuldīdznieks Kristaps Bērziņš aiz sevis atstājot talsinieku Lūsi. Es zināju, ka Kristaps Bērziņš stiprāks būs par manīm. Bet nav tā kā vispār cerība viņu uzvarēt? Gludajā sacensībā, nu, kas pusmaratona distancē, nē. Man izdevies viņu uzvarēt Stirnbuks skrējienos, kur ir kalnain trasa, tur var būt, bet šitādā nav variantā. Arī sieviešu konkurencē uzvarēja Latvijas zvaigzne pusmaratonā Anita Siliņa. Rojas pusmaratona sapulcinājis 350 dalībnieku un vislielākā interese bijusi par 3 kilometrus garo trasi. Vai rojai to vajag turpināt? Es domāju, ka jā, jo mazo pilsētu pusmaratona un sacensības ir tādas mājīgas un savādākas kā tajās lielpilsētās un tie, kas rīkotāji arī cenšas ieguldīt visu savu sirdi, vai tas pasākums tiešām izdotos tāds patīkams visiem, kas atbrauc. Līdz ar pusmaratona finišu pludmalē iznāca Neptūns. Rojā ir gana oriģināla tradīcija jūras valdniekam garā kabrioleta kolonā doties cauri ciema ielām. Kolorītos un jūras tēmā pieskaņotos tērpos. Pirāti jau parasti tādām nevisai labām domām ierodās, vai tāds bija arī jums? Nu, būsim godīgi. Viņi vienmēr ir tie, kas gatavi izklaidēties. Noskaņojums ir labs, bet tas, kas aiz dvēseles, tas jau paliek pirādziņā. Visas dienas garumā rojā bija cilvēku jūra. Organizatori lēšie ikdienā ciemā dzīvo ap 2500 iedzīvotāju, tad jūras svētkos pabijuši aptuveni 10 000, kas rojā ir rekords. Kas strādā apkalpojušās sferā veikalos un citur saka ārprāts, kas šodien notiek un arī pēc mašīnām var just, kad ir traki šodien. Jā. Bet tā traki forši? Vai nu traki, ka netiek galā? Nu, organizatoriskās problēmas, tā kā mēs paturēsim pie sevis un domāsim, kā atrisināt citus gadus, bet ceru, ka ir ļoti forši visiem, jā. Ja citur pie zemesļaudījuma dodas Neptūns, tad lībiešu krastu izvēlējās apmeklēt pati jūras valdniece. Krastā viņa pavadīja vienu nepilnu stundu un steidzās atpakaļ jūrā. Bez manas pavēles neviens nekas nenotiek. Kā redzat, zivis nelec. Jūra ir mierīga, un došos atpakaļ un visu nokārtošu, sakomandēšu, valdīšu, lai jums ir labi lomi, lai jums ir skaista, ražīga jūra. Ziemeļkurzemes piekrastē pacēlās diskusija, vai šie ir jūras vai zvejnieku svētki. Taču neatkarīgi no nosaukuma, visā piekrastē to svin 2. Jūlija nedēļā. Izņēmums šogad bija tikai Ventspils, kas svētkus nosvinēja nedēļu agrāk. Sanita Liepiņa, Terēza Matesone, RTV.